Par kādas vērienīgas un veiksmīgas operācijas izpildi šodien varēja ziņot Latvijas narkotiku apkarotāji. Vairāki 10 kg atsavinātu narkotiku un vairāk nekā 10 Latvijas valsts piederīgo, kas tagad sēž Eiropas un Dienvidamerikas cietumos. Tā beigusies starptautiska operācija, kurā aizturēts narkotiku kontrabandas grupējums, tostarp mūsu valstī roku dzelžo saslēgti 3 Latvijas valsts piederīgie kontrabandas organizētāji. Stāsta Karina Rubena. Tik vērienīga narkotiku kontrabandas organizētāju grupējuma aizturēšanu Latvijā neatceras pat policisti ar milzu stāžu. Nelegālais rūpals darbojās kopš 2009. Gada, pavēles tika dotas no Āfrikas, bet pašas narkotikas bija jānogādā no Dienvidamerikas uz dažādām Eiropas valstīm. Latvijas kā gala mērķa tirgus to vidū gan nebija. Latvijā ir aizturēts minētās grupas dalībnieki, pēc skaita 3, tātad 2 dzimuši 77. Gadā, 1 78. Gadā. Tātad minētās personas organizēja narko kurieru varvēšanu, kā arī veica to nosūtīšanu narkotisko vielu kontrabandas veikšanai. Šo savarvēto narko kurieru tātad iespējamo nepakļaušanas gadījumā no organizēto grupējumu pārstāju puses tika izteikti izreikināšanās draudi gan personīgi viņiem, gan arī viņu ģimenes locekļiem. Starptautiskās operācijas laikā veicot muitas kontroli un pārbaudot pasažierus lidostās, kopumā aizturēti gandrīz 20 Latvijas valsts piederīgie. Nu viņi izcieš sodus Kolumbijas, Lielbritānijas, Holandas un Spānijas cietumos, bet no aprites izņemti vairāki 10 kg narkotisko vielu – kokaīna un heroīna. To kopējā vērtība melnajā tirgu mērām vairākos 100 tūkstošu latu. Pārvadāšana notika divos veidos, tas ir gan šo personu ķermenī, ja, konkrēti tātad norijot kuņģi, gan arī bagāžā. Šie, kuri ir organizētāji par vienu personu, tā kā saņēma ap 500 eiro, un pašiem kurieriem tika piedāvāts no 2000 līdz 3000 eiro. Latvijā savervētie kurjeri nāca pārsvarā no Vidzemes reģiona. Tie bija vīrieši vecumā no 18 līdz 40 gadiem, gan studenti, gan bezdarbnieki ar lielām kredītsaistībām, kuras nodarboties ar šo netīro rūpalu principā pamudinājusi ekonomiskā situācija. Kopumā Latvija katrā ziņā nav mērķu valsts, lai vestu uz Latviju kaut kādas daudzumus, ja, lielākus vai mazākus, jo šeit ir salīdzinoši mazs tirgus un šiem darboņiem, viņš nav īpaši interesants. Pagājušajā gadā organizētās noziedzības apkarošanas pārvalde no nelegālās apretes valstī izņēma 781 kg narkotisko un psihotropo vielu. Tas ir vairāk nekā 1,5 miljonus vienreizējo devu, kuru aptuvenā vērtība melnajā tirgū sasniedz 3,3 miljonus latu. Karina Rubene, Juris Rītiņš, Latvijas televīzija.